Sakarā ar ierobežojumiem koronavīrusa izplatības dēļ šogad visi publiskie patriotiskie pasākumi, kas katru gadu norisinās novembrī, ir atcelti vai notiks minimālā formātā. Tas attiecas gan uz Lāčplēša dienu, gan uz Latvijas neatkarības proklamēšanas dienu. Lāpu gājiens un uguņošana nenotiks. Pilsētas ielas ir izrotātas valsts karoga krāsās, ir izgaismotas sēkas. 11. novembrī pašvaldības pārstāvji dosies nolikt ziedus Latvijas neatkarības cīņās kritušo karavīru apbedījumu un piemiņas vietās. Šie piemiņas brīži notiks bez cilvēku pulcēšanās. Lāčplēša dienas vakarā vienības laukumā no lāpām tiks izveidota Latvijas kontūra, pie kuras iedzīvotāji tiek aicināti individuāli nolikt savas sveces. Neliels pasākums paredzēts 15. novembrī pie pieminekļa poļu karavīriem Slobodkā. Tiks atklāts piemineklis četriem armijas komandieriem, kuri vadīja Daugavpils atbrīvošanas cīņas. Pasākumā paredzēta domas vadības un Polijas vēstniecības Latvijā pārstāvju dalība. Diemžēl pašreizējās situācijas dēļ ikgadējā svinīgā gada balvas un citu Daugavpils domas apbalvojumu pasniegšanas ceremonija ir atlikta uz nenoteiktu laiku, līdz brīdim, kad tiks atcelti ierobežojumi. Tomēr, lai godinātu izcilos Daugavpils iedzīvotājus, kuri devuši nozīmīgu ieguldījumu pilsētas attīstībā un Daugavpils vārda popularizēšanā, plānots izveidot īpašus video rullīšus. Pasākumi nav, viņi ir atcelti, arī svinīgie koncerti, arī to cilvēku godināšana, kurus mēs izvirzījām kā gada pilsoņus, cilvēku iedzīvotājus, kā par mūža ieguldījumu, par citiem sasniegumiem noteiktās sfērās Daugavpilī. Ja? Publiski mēs viņus nevarēsim godināt, un mēs nolēmām, ka godināsim nedaudz vēlāk pēc šīs situācijas ārkārtējas. Bet mēģināsim par katru no viņiem veidot video sižetu, ja, un sociālos tīklos arī varēs paskatīties par katru un atcerieties, kāds ir viņa devums tieši pilsētas attīstībā kopumā. Neskatoties to, pilsēta ir nu, jau izpušķota arī attiecīgi svētkiem, ja, izgaismotas ēkas, karogi, vides objekti, baneri dažādi, ja, tas rada kopējo atmosfēru. Neatkarības dienas publiska svinēšana 18. novembrī nav paredzēta, koncerti ir atcelti. Tomēr, lai radītu patriotisku noskaņu, vienības laukumā skanēs mūzika, bet pulksten 9. Vakarā Latvijas himna. Pilsētas iedzīvotāji tiek aicināti šīs dienas pavadīt patriotisma garā, ievērojot visus epidemioloģiskās drošības noteikumus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.